ielēkt aizejošajā Latvijas prezidentūras vilcienā, aicinot uz sadarbību Eiropas Savienību. Šodien Rīgā centās Krievijas un citu NVS valstu vedotās Eirāzijas ekonomiskās savienības vēstnieki. Kaut solīto labumu uzņēmējiem netrūka, daudzi pēc nesen piedzīvotajām Krievijas sankcijām aizvien uzskata, ka tirgi drīzāk jāmeklē rietumos. Ko Eiropas uzņēmējiem piedāvā Eirāzijas ekonomiskā zona, pētī Kārlis Roķis. Tas, ka vēl vakar viens no kvēlākajiem Eirāzijas ekonomiskās savienības izveides autoriem Krievijas prezidents Vladimirs Putins pagarināja pārtikas importu embargo no Eiropas Savienības, šodien netraucēja ne Krievijas, ne vēl triju Eirāzijas Savienības valstu – Kazahstānas, Armēnijas un Baltkrievijas vēstniekiem Rīgā aicināt Eiropas Savienību uz sadarbību. Mēs gribējām prezentēt šo veidojumu, lai proponētu ciešas attiecības starp Eiropas Savienību un jaunizveidoto Eirāzijas Savienību. Eiropas Savienība mums ir galvenais tirdzniecības partneris. Pēc tirdzniecības apmēra visām Eirāzijas Savienības dalību valstīm tie ir 49% līdz 50%. Turklāt Krievijai pat pēc visiem piedzīvotajiem sankciju zaudējumiem savstarpējais tirdzniecības apjoms ar Eiropas Savienību ir 400 miljārdi ASV dolāru gadā. Kā galvenie iegūmi tiek minēts tirgus, kur dzīvo vairāk nekā 170 miljonu cilvēki, plašas sadarbības iestrādes ar augošo Ķīnu un vēl 40 jaunatīstības valstīm. Līdz šinējie centieni veidot sadarbību gan nav bijuši sekmīgi. Diemžēl jāatzīst, ka šobrīd oficiālu attiecību starp Eirāzijas ekonomisko savienību un Eiropas Savienību nav. Mēs saviem partneriem to sen esam piedāvājuši, bet viņi atbild, ka viņiem pagaidām nav dots oficiāls mandāts tādas veidot, lai gan ir daudzi jautājumi, ko mēs varētu apspriest. Organizācijas pārstāvi norāda, šī savienība ir veidota uz līdzīgiem pamatiem, kā savulaik Eiropas Savienība. Arī ieguvumi būšot līdzīgi, vienota muitas un brīvās tirdzniecības telpa. Kaut daži vēstnieki uzsver, ka sadarbība ar Eirāzijas Savienību būtu loģisks austrumu partnerības tālākais solis, daudzi par to ir skeptiski. Tā pretruna ir acīm redzama, ka uzņēmēji grib tirgoties un politiķi apusēji šo tirgošanos ierobežo, jo sankcijas ir tieši vērstas uz tirgošanās ierobežošanu. Līdz ar to nu, zinām dubulta spēle tā ir. Proti, mēs visus aicinām labi tirgoties un politiskā līmenī veicam tās darbības, kas šo tirdzniecību samazina. Tas, diemžēl, skumi un tas viss, kas bija prezentācija, ka būs vienādas muitas, tarifi, vienāda noteikuma, viss tas pats vienāds, nu, protams, šodien pagaidām nedarbojas. Kad Kazahijas pārstāvis tās vēstnieks pateica, ka diemžēl viņam nav nekādas problēmas, un tad sanāca tā, ka tikai pa gaisu var pārlidot un aizvest šprotus, kas dārgāks pēc tam maksās pa zeltu. Diemžēl tā konkurences spēja un tā situācija, kas ir, jau vēl vienu reizi rāda šodien mūsu uzņēmējiem, ka vajag pārorientēties vairāk un vairāk. Uzņēmēji uzsver, neraugoties uz centieniem veidot kopēju ekonomisko telpu, aizvien Eirāzijas Savienībā dominē centiens svarīgas jautājums risināt divpusējo valstu attiecību veidā. Tas, cik drīz Savienības dalību valstis spēs atteikties no šīs prakses, arī parādīs, cik perspektīva ar to varēs būt sadarbība. Kārlis Roķis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.